Ir. Un tā, cienījamās dāmas un kungi, esam atgriezušies Ultra Taxi tiešraidē. Šobrīd trešais start finish, 36,4 km atzīme ir mums aiz muguras un līdera pozīcija joprojām saglabā Alvis Danovskis ar numuru 106. Atgādinu, ka Alvim šis ir pirmais Rīga Valmieras skrējiens soļojums. Un šobrīd nedaudz vairāk kā trešdaļa distance ir jau Alvis veicis ar laiku. 2 stundas 36 minūtes. Alvi, kā jūties pēc trešā kontrolpunkta? Pagaidām jūtos labi. Ne par ko citu nedomāju, kā tikai par nākamo punktu. Kā tu vidējies? Dzīvoju no punkta līdz punktam. Alvi saka, ka dzīvo no punkta līdz punktam. Tas ir līdzīgi, kā ziloni var apēst pa gabaliņam. Šo man pateica vakar. Nē, šodien, nē, vakar. Labākā Latvijas starku skrējēja. Anita Švilpe, viņa man uzrakstīja, ka Rīga Valmiera ir jāiet pa gabaliem, tāpat kā ziloni. Skaidrs. Nu ko, tikmēr skatītājiem varam un arī Alvim pateikt, ka 36,4 km atzīmi ir sasnieguši vēl pāris skrējēji. Un proti Konstantīns Biktimīrovs, kurš šobrīd ir otrajā pozīcijā, viņam seko Sergejs Maslobojevs un Kristaps Broks. Tātad četri skrējēji šobrīd ir sasnieguši 36,4 km atzīmi. Bet līderis joprojām ir Alvis Danovskis.